Čau visiem, ar jums ir Nita. Es jums, šis mans pirmais video, jā, jā, un es jums uzreiz saku, kad es atrodos svešā valstī, es neesmu ne Latvijā, es neesmu Latvijā, es esmu galīgi svešā valstī. Šai valstī ir divi nosaukumi, nu, ne jau divi nosaukumi, bet viņi var savukārt divas nosaukumus. Holande un Nīderlande. Jā, es necikā, ka viņi ir divi nosaukumi, bet nu, kaut kā tā. Cilvēki. Jā. Šai valstī ir īpaši tas, kad šai valstī nav nevienu. Nav nevienu nekādu, un kā mēs pasaka. Šai valstī nerunā ne angliski. Es zinu, ka daudzās valstīs runā angļu valodā. Un tas ir... Pa manam prātam tas ir ļoti stulbi. Ir Anglija, kurā ir jārunā angliski. Jā, un tu tagad redzi. Piedodiet. Man kā stulē kājās. Jā. Šai valstī ir īpaša valoda. Kuru sauc pa holandiešu valodu? Jā, es neskapēju, bet priekš manim šī valsts ir īpaša. Man te neļoti patīk, bet nu, jādzīvo tik ir. Jā, es pieļauju lielu varbūtību to, ka es arī daudzreiz es filmēšu iekšā, bet ja es filmēju iekšā, tikko pērgāju ceļam, pāri, bet ja es filmēju istabās, tātad tas nozīmē, ka es filmēju vainu prikolu, vainu kaut ko citu. Tāpēc, spēlē varbūt ir to, ka ja es filmēšu iekšā istabā, tad būs kaut kas par prikolu saistīts, bet ja es filmēju. Ne tikai prikolu, es filmēšu, ka es esmu istabā. Es arī kaut ko citu varu filmēt, ja? Tāpēc arī varat neuztraukties. Tāpēc, jā. Neku veikals, ja kāds. Rakstīt man komentāros, kādus video jūs vēlaties, lai es uzfilmēju, kamēr es esmu šīnī burvīgajā valstī. Labi, šī valsts nav burvīga, bet nu ir kā ir. Šī valsts ir ļoti līdzīga Anglijai. Jā, neku kaut ko ten ceļ jaunu. Atzinu, ko ten cēl. Jaunu bērnu laukumiņu rekur. Ekur celtnieki cēl, es tev varāju. Kaut kā nā. Labi, davai, tad agrīs celtnieki nākamajā atnāk. Labi. Tad uzreiz... Auč. Tad uzreiz rakstiet man komentāros. Tur apak. Stums. Rakstiet man komentāros tur apakšā, jūs zināt, jā, rakstiet man komentāros, kāds video jūs gribat, bet jā, jūs, jums nav ko teikt, bet tad es nezinu, jā, ja jūs gribat kaut ko redzēt no šīs valsts, tad iesaku rakstīt ātrāk manos, tad rakstiet ātrāk komentāros, lai es kaut ko rakstu. Lai es kaut ko jums rādu. Tāpēc, kad es pieļauju ļoti lielu varbūtību, kad es drīzumā... Ne, es nestaigāšu vairāk laukā, tāpēc, kad drīz bērni... Nu, kā jums pasaka, drīz Ziemassvētki. Un jā. Jā, un vēl ko es jums gribu patikt, šeit pat pīles nav normālas. Kur es tikko kā pīles ieraudzīju un atcerējos par pīlēm. Skatieties, tās ir pīles. Pagaidiet. Edzējiet tās divas, te ir tikai divas. Un te ir purvains ūdens. Neskapē. Bet nu jā. Šāda tā valsts ir. Labi, mēs jau jums runājam 4 minūtes. Labi, tad varbūt man
šodien būs arī otrs video. Varbūt arī ne. Spīlēju lielu varbūtību, ka šodien pat filmēšu kaut kādu prikolu. Jā. Es par to spīlēju ļoti lielu varbūtību. Kaut kā tā. Labi, tad spārīšu spārpici. Raksti vēlreiz atgādinu, lai jūs rakstītu komentāros, par ko jūs, piemēram, gribat, lai es, piemēram, lai es izrādu savu dzīvokli, to es arī varu. Jūs gribat redzēt mājas, veikalus, skolu, visu, ko jūs vien vēlties. Var viss kaut ko, tik un cilvēks man pagāja garam viskas, paskaties uz manim ar stūbam acīm. Jā, var visu kaut ko, es piemēram tagad es jums varu parādīt savu māju. Nu, kā viņi izskatās no āras. Nu, ne jau tas, tāpēc, ka šeit ir kaut kāds ofis. Lejā, heikuļ tas ofis. Parādīšu labāk no šajien savu māju, tāpēc šeit viņi izskatās daudz smukāk. Man ir otrais stāvs. Pirmais ofis šidas, un tālāk vēl augstāk krieku taimara māja. Tās jūs redzējāt. Pagaidiet, kur tas ofis ir tik liels? Tad, otrais stāvs ir mans. Viss trešajā jau dzīvo mani kaimiņi. Kaut kā tā, labi. Labi, tad atcerieties, arī jums bija initā. Pagaidiet, man mati, ka es esmu. Atcerieties, arī jums bija initā. Un atā!